Labvakar visiem virtuālo sarunu, Kutērķis un mēs desmitā raidījuma klausītājiem. Jā, jau desmito reizi tiekamies Zoom platformā, un no savas puses cenšamies jūs iepazīstināt ar visdažādākajām Kutērķu aktualitātēm gan Latvijā, gan ārpus tās robežām. Pēdējo divu nedēļu laikā visi varēja iepazīties ar nelielu mūsu atskaiti video izskatā par padarīto iepriekšējās deviņās reizēs. Arī mēs, raidījumu veidotāji, meklējam kādas jaunas idejas mūsu virtuālo sarunu uzlabošanai. Šo raidījumu laikā, tiekoties ar ļoti daudzām personībām, intervējot viņus, vienmēr esam jums stāstījuši par ļoti lielo informācijas apjomu, kas ir iegūts sarunājoties ar šiem personībām. Un esam nolēmuši turpmāk publicēt daudzas šīs apjomīgās intervijas pilnā apjomā. Tām, protams, tiks veikti nelieli tehniski uzlabojumi, bet tās tiks jums piedāvātas pilnā garumā. Video intervijas tika publicētas arī Mūzikas akadēmijas YouTube kanālā. Par to, protams, arī publiski sniegsim informāciju. Protams, visu raidījumu ierakstus arī intervijas var un varēs ieraudzīt arī internetā, Facebook lapā Latvijas Pūtēju orķestru aktualitātes. Šodienas raidījums sākās ar fragmentu no Andreja Jurjāna dziesasvētku marša, jauniešu pūtēju orķestra auseklītes un diriģenta, šīs dienas jubilāra Haralda Bārziņa izpildījumā. Tātad sāksim šodienas raidījumu. Viens no novembra jubilāriem ir ļoti daudzkrāsaina personība – diriģents, klarnetists, pedagogs un pūtēju orķestra vēstures pētnieks Māris Visendorfs. Viņš 6. novembrī atzīmē 65. jubilēju. Mēs tikāmies pie viņa dārzā, un šī ir viena no tām sarunām, kur arī bija ļoti plaša. Šodien jūs dzirdēsiet nelielu intervijas daļu no Māra Visendorfa stāstītā par saviem pirmsākumiem mūzikā, mācībām, saviem darbiem dažādos orķestros, kā arī savu milzīgo darbu pētot dažādus ar pūtēju orķestru vēsturi saistītus momentus. Lai skan neliels ieskats Māra stāstītajā. Pastarpināta saikne man ir bijusi no mazām dienām, jo tēvs ciema pūtēju orķestrī sita bungas, sita, nevis spēlēja. Un tēva brālis spēlēja gan klarneti, gan saksofonu, gan akardionu blakus pagastā, viņš bija kolhoza brigadieris. Tā kā ģimenes, pie vecā tēva ģimenes sajūtos, Jāņi gāja augstu, it sevišķi, ja vēl atveda orķestri līdz, nu tad bija skaisti. Bet pats es ar mūziku tā īpaši neaizrāvos. Es biju pabeidzis 4. Klasi, un māsai vajadzēja sākt 1. Klasē, 4 gadus jaunāk. Un tajā vasarā uzradās no Rīgas litenietis mūziķis, kur ar tēvu kaut ko bija sākuši kļāpāt, satikušies, un tēvam jau vajadzēja palīvieties. Meita skaisti dzieda. Nu, padziedi bērniņu. Nu, ja tur padziedu, nu, šis sāk klausīties ciemiņš, tad sāk kaut ko tur grabināt un tā un klausies, tev tak meitai absolūtā dzirde, viņa jāved uz muzikas skolu. Nu, tēvs ar, protams, starā, toreiz no litenes, no mana pagasta, neviens uz muzikas skolu vēl nebrauca. Protams, sazvanīja, māsu aizveda un māsa bija iestājusies. Bet man tas tāda skrobe bija, klausies, sīkais tagad ies muzikas skolā un es ne. Principā, es paprasīju, cik bija, es neatceros, 30 kapeikas, autobuss maksāja uz Gulbeni 60 kapeikas, ņēmu un aizbraucu, un es arī iestājos. Tad, kad gadu bija nomācījies muzikas skolā, mani satika pie skolas ciema orķestra vadītājs Valdis Mezītis, uzrunāja, Māri, tu tak mācies jau muzikas skolā, nu taču nāc uz orķestri.
Nu, man to vien vajadzēja. Teciņus vien, ar klarneti es biju klāt. Atceros pirmo skaņdarbu, pirmajā mēģinājumā. Tas bija 69. Gads. Nākošajā gadā bija dziesmu svētki, mācījās dziesmu svētku repertuāru. Pirmais skaņdarbs, Černiecka marš, Ļeņina aicinājums. Nu, kas to ir spēlējis, zina, ka tas nav pirmā klasē īsti piemērots. Bet nekas. Kaut kā galā tiku un vienā vietā gan saminstinājos, jo viņš vadītājs spēlēja pirmo klarnetes otro. Un kaut kur dikti augšā es vairs neatceros noti, bet otrās oktāvas beigās izrādās mums ir sekunda. Un es iespēlēju un tā kā griež ausīs un es rauju nost, nu tā kā rau riktīgi. Un tad sākām tur skatīties, viņš saka, apskatās, vienam ir re un otram do. Ne, viss ir pareizi, notīs rakstīts, tā jābūt. Un es ar drošu sirdi griezu iekšā sekundu. Nu, ar to viss nebeidzās, es tagad neatceros, vai tas bija kā daudzākņa vakara iespaidā vai citādi, bet drīz pēc tam, pēc dažiem mēnešiem, ar tēvu bija runājis Gulbenes muzikas skolas direktors Vilnis Beitiks, ka Mārim ir jābrauc arī uz Gulbenes orķestri spēlēt. Ne nu katru, protams, ne divreiz nedēļā, bet nu, principā jā. Tā sākās mana karjera Gulbenes orķestrī. Katrā ziņā Vilnim Beitikam es esmu bezgala lielu pateicību parādā, jo pateicoties viņam būtībā es esmu ar orķestri. Vēl šodien, jo Litenes orķestris tas bija svētīgi un labi, un tās bija balles 6 stundu garumā, un visas iespējamās sadzīviskās tradīcijas bez orķestra neiztika, jo tolaik kapos neviens violi nespēlēja. Tā bija svēta lieta, tā bija goda lieta orķestra. Tāpat kāzas, kristības, nu, un, protams, visi valsts iespējamie svētki, un bez tā nevarēja. Ja ciemā ir orķestri, tad ir jāskan. Bet ar Gulbenes orķestri es atklāju vēl vienu lietu. Orķestris nespēlē tikai maršus. Un tikai valšus un polšus spēlē arī skaņdarbus. Tas bija kaut kas jauns. Tas bija kaut kas jauns un ļoti, ļoti interesanti un patīkami. Nu, un es varu atstāstīt vienu skaistu gadījumu no gatavošanās 70. Gada dziesmu svētkiem. Tas bija pavasaris, kad bija izdomāts kopmēģinājums Gulbenes un Alūksnes apvienotajiem. Abi rajona orķestri sanāca kopā un tāds kopmēģinājums. Un tad, kad tie notika, tad parasti Alūksnes diriģents Rikards Ādamsons vienmēr uzstājās kā pirmais, kā galvenais, un neviens tur arī neprotestēja, viss notika. Bet tagad stāstīja, ka esot arī no Rīgas atbraukuši. Nu, no Rīgas atbraukuši. To vienu stāstīja, iepazīstināja, tad es viņu iepazinu dabā, jo neklātienē es par viņu zināju. Mēs spēlējām Jāņa Rīnieka tautas svētkos. Un viņš bija manas mammas kaimiņš. Mammas māja, Strazdiņa māja un tad Rīnieka māja, turpat Gulbenē. Tā ka mamma viņu labi pazina no savas jaunības. Nu, es, protams, pirmoreiz dzīvu komponistu ieraudzīju. Tas bija tā interesanti, bet viņš neko. Tāds iznāca priekšā tāds pamaz auguma omulīgs vīriņš, kas uzreiz sāka skaņot orķestri un jūs tur do un jūs do un jūs do. Tā, un jūs lūdzu pirksta platumu pavelciet mazliet ārā. Klusums, vecais sēž nekustās. Jūs pavelciet ārā mazliet. Vecais sēž. Jums augstu skan, nu pavelciet pirksta platumu ārā. Vecais piepūtas, palika sarkans. Paļāšos dziesmu svētkus, mani pats Ādamsons noštimmēja. Pret tādu bija, protams, klusums, tur vairs nekādas iebildes nelīdzēja. Pēc tam es uzzināju tikai, ka tas omulīgais vīriņš bija Gunārs Ordelovskis. Tāda bija mana iepazīšanās ar Gunāru Ordelovski. Būtībā jau mani mūzikā ir noturējis orķestris, ne klarnete. Bez klarnetes, protams, orķestri nav iespējams, bet tas bija orķestris. Arī mūzikas skolā Gulbenē, kad mācījos,
nu, tikai klarneti spēlēt. Vienmēr ir tie viļņi, kad tu centies, un tad beigās jau drusiņi sāk piegriezties, un tad nokrītas. Bet orķestris bija tas, kas noturēja. Vienmēr vajadzēja spēlēt, un tas bija interesanti. Un principā tas pats jau arī Mediņu skolā, kad atnāca uz Rīgu. Protams, atnāca ar lielām ambīcijām, kā labākais gulbenes klarnetists. Bet pedagogs Vitālijs Vorobjovs deguna momentā iebāza sūnās, un es varēju salīdzināt, ko citi spēlē un cik tas ģēnijs no gulbenes ir spējīgs. Nu, tā ir dzīve, un citādi nevar. Tā ir jābūt. Tad tu saproti, kas tu esi un ko tu vari, un man atliek vienīgi strādāt. Bez darba nekas nenotiek. 1992. Gadā sāku strādāt Rakstniecības un mūzikas muzejā. Toreiz tas saucās Raiņa literatūras un mākslas vēstures muzejs. Tur bija jau izveidojusies mūzikas nodaļa, vai ļoti maziņa, bet pateicoties vadītāju un kolēģa un entuziasta Elmāra Zemoviča pūlē, bija nodibināta jau mūzikas nodaļa, un viņu interesēja arī kāds speciālists, kas varētu par instrumentālo mūziku strādāt. Mākt materiālus, apstrādāt un interesēties par to. Vēsture kā tāda mazliet jau man interesē, tādi var teikt, tiksim, vēsturiskas grāmatas, kaut kādiem vēsturiskiem notikumiem. Es vienmēr esmu lasījis un vienmēr tas ir paticis. Bet nu katrā ziņā, ar ko nodarbojas muzejā, man galīgi nebija skaidrs, kad es tur sāku strādāt, jo man likās, ka tur tantiņas mīkstās čībās staigā pa zāli un ar to viss beidzas. Bet, nu, diemžēl un par laimi, izrādās ļoti nopietnas darbs, jo vēsturi vakardiena ir aizgājusi. Un, ja mēs to nefiksējam un šīs liecības nesaglabājam, tad tā arī zūd aizmirstībā, jo cilvēka atmiņa nav mūžīga. Un ne tāpat kā mēs paši. Un tad, kad cilvēks jau nāk, kā es saku, pāri 40, tad viņu sāk interesēt dzimtas vēsture, ko tēvs darīja, ko vecais tēvs darīja un ko vecvecs tēvs darīja. Bieži vien. Varbūt visiem nē, bet man gan. Bet jaunībā, tad, kad vecs tevs stāstīja, tad kaut ko tas man daudz neaizrāva. Bija interesantākas lietas. Bet muzejā, jā, un tieši šī te instrumentālā mūzika, un par cik es ar pūtēju orķestriem nodarbojos, tad man tā arī skaidru gaiši pateica, nu tad pūtēju orķestri tavā pārziņā. Un tas bija 92. Gads. Beidzot, varēja tos nešķīstos ulmaņa laikus sākt meklēt, pētīt un kaut ko atrast. Tas nu ir tas 26 gadu darbs. Jo būtībā vācot materiālus par šiem te armijas orķestriem, es jau nedomāju par grāmatu. Tad bija vienkārši interese savākt šo te informāciju. Un, protams, tās ir fotogrāfijas, lai informācija tas ir labi, bet maz ko kurš stāsta. Ir jābūt kaut kādam dokumentālam pierādījumam. Un, protams, fotogrāfija ir viens tāds dokuments, ko, ja es esmu formā, tad es esmu dienējis. Pilnīgi loģiski. Kopā ar Māri esam nostrādājuši 20 gadus. Tas ir daudz ar pašdarbības kolektīvu, skolas, mācību orķestri, pūtī orķestri intermezzo. Nu, jāsaka tā, gadi skrien kā stirnas mums abiem un Mārim.
jāatskatās uz to, kas ir bijis, un tomēr jādomā uz priekšu. Nu, pa šiem gadiem tas spilgtākais, kas tad ir bijis? Protams, kā paši jaunieši atcerās, un mēs atceramies, es ceru arī, ka Māris, tāds bija vasaras nometnes. Vaidava, Ruba, Māris varbūt tur papildinās vēl kādu nometni. Praktiski uz Māri varēja paļauties visos dzīves brīžos, jo tajā brīdī es kā skolas direktors dažbrīd pat netiku uz mēģinājumiem. Bija labi, ka Māris mani aizvietoja un es zināju, ka tur viss ir kārtībā. Viņš laicīgi sāks, būs starbrīdis, laicīgi pabeigs un to viss izdarīs. Kas man ļoti patika pie Māra? Savā laikā mēs daudzi orķestra diriģenti, mūziķi gājām nošu rakstīšanas kursos. Atceros Sibelius. Bet Mārim bija sava programma, fināls 2000. Un tad, ja mēs kaut ko pārunājam, sarunājam, ja, nu, teiksim, mēģinājam tāpat, kadreiz bija mazajos mediņos, tur otrdienās, piekdienās, sestdienās, atnācām šeit uz Kronvalda bulvāru, pirmdienās, ceturtdienās, saka, nu, būtu interesanti tas kaut kas. Kā viņš to paspēja, viņš atnāk uz nākošo mēģinājumu, un viņam jau skaņdarbs ir gatavs visām balsīm, partitūra. Jāsaka, Mārim liels paldies. Māri, tev paldies. Turies pie veselības. Dzirdu, ka tu vēl joprojām strādā ar klarnetistiem. Man šķiet tagad Carnikavā. Lai tev laba veselība, un man tev ir divi jautājumi, kurus tu varētu man, kā saka, varbūt ne tikai man, pāriem arī interesē. Pirmais, kā tu domā, varbūt, kad tos diriģentu komponistu darbus, kas rakstīja Putēja orķestrī, pirms otrā pasaules kara vai arī pēc, jo tevi visa zināšanas un informācija no Literatūras mūzikas muzeja, kad varētu kaut kādā veidā pārinstrumentēt, pārlikt, jo droši vien tur nav saksofonu partijas, un izveidot tādu skaņdarbu. Kā tu par to domā? Otrais jautājums ir, tā kā tu rakstīji ar nošu rakstīšanas programmu šo finālu 2000, un es zinu, ka tu arī vienu skaņdarbu pats pārliki un pats vēl diriģēji. Vai tu varbūt tev kaut kur plauktā vai kabatā, vai kā saka, ir aizķēries kāds skaņdarbs, ko tu pats esi uzrakstījis? No viena līdz otram, tas būtu interesanti, jo komponisti, jo diriģenti arī paši kadreiz raksta, bet nu tad nokautrējās un tas arī tā paliek. Tas Māri tev jautājums un lai tev labi veselība. Pasveicinu meitiņu, Meldru, un lai jums abiem labi veicās. Un uz tikšanos! Paldies! Paldies arī Valdim par šo komentāru. Es zinu, ka Māris ir Māri, mēs tiešām apsveicam bijušajā jublējā, tagad jāsaka bijušajā jublējā. Vai tad ir īsas atbildes uz šiem Valdi jautājumiem? Jeb jūs, redz, ka viņš Māris ir? Uz otro var atbildēt pavisam īsi. Nav. Es pasauli neapgrūtinu. Kaidrs. Nu labi, un pa pirmais tad jau gan jau kaut kur izjumsies ārā un kaut kur kaut kā tādā. Labi, skaidrs, Māri, mēs tevi sveicam vēl vienreizīt, un lai viss piepildās, lai izturība, lai vēlme darīt un visu rakstīt arī kādas, varbūt ir kāda jauna grāmata, jo, kā es esmu teicis, šie raidījumi ir tāda bagāža jau, es varbūt smējos, bet desmitais raidījums katrā apmēram 80 minūtes materiāli, dažādu veidu materiāli, gan muzikālais materiāls, gan arī vizuālais materiāls, ir ļoti, ļoti daudz materiāli. Labi. Man būtu lūgums tev, kā muzikas akadēmijas pārstāvim, kura rokās ir visa Putēju lieta, lūdzu šo vēsturi, lai tavi studenti ņem. Un par katrs par savu orķestri liek kopā. Katrs par savu, tādā veidā izveidosies visa Latvijas
putēju orķestru vēsturi, jo civilie orķestri, nu, man ļoti trūcīgas ziņas ir. Skaidrs. Paldies, liels Māri. Paldies. Tieši šodien savu 65. jubilēju svin viens no mūsu putēju orķestru diriģentiem, kura vārds, esmu pārliecināts, ir zināms visiem putēju orķestru žandrā strādājušiem, muzicējošiem. Gribu visu mūsu vārdā sūtīt sveicienus Haraldam Bārziņam, kurš tieši šodien svin savu 65. jubilēju. Arī es gribu teikt lielu paldies par milzīgo darbu, ko tu, Harald, esi veicis un veic arī šobrīd. Gan ar orķestriem, gan savā skolā, gan skolēnu dziesmasvētku organizēšanā, gan pieaugušo dziesmasvētku norisēs. Arī mēs paspējam tikties pirms dažādiem ierobežojumiem un ierakstījām ļoti interesantu un krāsainu interviju. Lai skan šīs dienas jubilāru stāstītājs. Principā es esmu Vecmilgrāvu puika. Visi mani bērnība pagāja Vecmilgrāvē. Tur bija dzimtas mājas un bija ļoti tālu no mūzikas. Bet, kā jau tajā laikā zvainie kolhozā, bija arī kultūras nams. Un tur notika bērnības svētki. Un es par to tādu, varbūt tas liksies mazliet mistiski. Es zvainie puika, būdams kaut kādu 5 gadu vai 6 gadu vecumā, katrā ziņā skolā vēl nemācījos, bērnības svētkos un iedeva vietējā pašdarbībā, nu vai kā tur bērniem kaut ko spēlēt, man iedeva to nosacīto, es pat nezinu, taurīt ar tādām podziņām, tur kaut, nu nezinu, klarnetei līdzīgs, bet kaut ko mēs tur spēlējam, bet neatceros vairs ko, un noteikti arī nodziedājumi, kur tur nu bija jāzīt man vai kā. Nu lūk, un eju mājās, man mājas atradās aptuveni 50 metru no kultūras nama, eju caur mežiņām, satiek Almstanti. Un viņi saka, nu, Haraldiņ, kur tad tu biji? Es saku, nu, tur bijām uzstājumies, jā, nu, un ko tad tu spēlēji? Jā, nē, es atceros tagad, nezinu, varbūt tā ir mana fantāzija, nevar pateikt, bet man liekas, es pateicu, es spēlēju klarneti. Un tad, kad es to analizēju vēlāk es analizēju, es taču nepazinu, būšu godīgi izņemot klavieres, jā, vai jau, ko es redzējis kaut ko, jā, tāda klarneta man vispār nebija prātā. Nu, es tāds kustīgs puika biju, un arī ceru, šobrīd es saglabājies, un man patīk dejot ļoti. Un pēkšņi mamma redz, kad ir uzaicinājums Rīgas horeogrāfijas skolu uzņem audzēknis. Es vēl pārjautāju, kas tas ir, nu, tas ir tur, kur māc dejot. Nu, labi, nu, ja māc dejot, mamma pārcēlās uz Rīgu, un aizgāju uz tur, man uzņēma Rīgas horeogrāfijas skolā. Es sāku mācīties horeogrāfijas skolā, nu, paralēli vecajos dārziņos, nu, horeogrāfi bija kopā ar mūziķiem. Un man tik ļoti falscinēja arī tas, ka man patika, ka tur dārziņa skolā katrā kabinetā spēlēja un katrā tas. Un man mamma, būdām Latgales meitene, apmeklēju arī, nu, es dzīvoju vai nu skolā vai operā, jo tādā laikā mums kā statists vajadzēja tur, un bija dažādi, piedalījāmies arī baletu uzvedumos, Riekskodie un Pērgintā troļus un visu to. Un mana dzīve praktiski veidojās tādā, ka es katru vakaru praktiski nedzīvoju mājās, bet es dzīvoju pa operu, jo mums bija sakarā ar to, ka mēs bijām horeogrāfijas audzēkni, mums bija brīvbiļeti uzrādot to, un nu, tā es aizvien vairāk sāku iemīlēt taisnu mūziku. Vispirms es iestājos vēl papildus mediņos uz klarnetes klasi, un vienu gadu nomācījos mediņos jau klarneti,
gāju horeogrāfijas skolā, un šausmīgi man tā skriešana bija, un vakarā vēl izrādes. Un tad audzinātāji teica, Haralds, bet vai tev nevajadzētu, es parunāšu ar direktors, varbūt tas, ka tu to klarnetu var mācīties te pa dārziņu skolā, lai tev nav jāskrien. Un es sāku, jā, man pieņēma dārziņos, un es sāku mācīties pie skolotāja Kārļa Braža. Es domāju, ļoti daudz latviešu klarnetistu, visi ir, ļoti daudz klarnetistu pie viņa mācījušies. Bet, nu, laiks gāja, un es jau biju kādā vai 7. vai 8. klasē, kad es skrēju atkal uz operu vai uz baletu skolu, es vairs neesmu, bet es apstājos, vēl tā atceros pie Mērķeļa ielas Luksofora, Pārguris, un pateicu, nē, man ir jāizvēlās. Pirmo reizi dzīvē pieņēmu tik ļoti nopietni, man ir tādi jāizvēlās. Es to pavilkt vairs nevaru. Un es godprātīgi aizgāju uz koreogrāfijas skolu, un es pateicīgs sirsnīgi paldies par visu, bet es vairs nevaru pavilkt šo, jo slodze bija milzīga. Un es paliku dārziņu skolā jau kā klarnetists. Nu, gāja visādi, principā labi, klase bija brīnišķīga, un pats būtiskais, ko es šobrīd arī stāstu saviem audzēkņiem, ne tikai specialitātes audzēkņiem, bet arī visiem pārējiem, īpaši vidusskolēniem. Jā, toreiz vidusskola jau sākās no 9. klases, bija 11 gadu apmācība. Ja 9. klasē mēs vēl tur tā liderējamies, tad 10. klasē mēs sākam ļoti nopietni mācīties jau. 11. klasē, ja kāds ieminējās, ai, nu mošku nobastojam, tad pārējie visi teica, tu kas tu esi galīgi dumš palicis, tev tūlīt jāstājās, būs muzikas akadēmijā, tanī laikā konģenē. Jā, konzertorijā. Nē, draudziņi, tātad mēs 12. klasē, visa klasē, mēs mācījāmies. Tanī laikā bija arī jāstrādā, nu, tie materiāli apstākļi bija tādi, kādi nu bija. Un es atceros tā, kad es 9. vakarā beidzu darbu, tad atnācats mājās un bija saliktas notis, grāmatas, mēs gatavojamies beigšanas eksāmenam, pie reizes arī iestāju eksāmeniem, jo nebija noslēpums. Ja tu no dārziņu skolas netiki muzikas akadēmijā, tad vispārēj uz universitāti tu varēji nesapņot. Jo tas līmenis, kas bija vispārējās mācību priekšmetos, bija, nu teiksim, tā stipri pakārtots. Ja? Neapšaubā muzika bija pats galvenais. Tā. Nu, lūk, tā es pabeidzu un iestājos muzikas akadēmijā, tiek pāršas klarnetes klasē. Bet jau vidusskolā, jau dārziņu skolā, vidusskolā es tiku uzrunāts vēl no Gercāna, no Eglīša, un tad braucu palīgā Gercānam pie viņa pūtēja orķestriem. Tas jau man falscinēja, jau tas, jā, tālāk, Valdemārpilī tas bija, manuprāt, ja es nekļūdos. Mēs braucam līdz Tukumam, tur sagaidīja mūsu mašīnu, laikam līdz Tukumam divi brauca vilcienu, un pēc tam mūs ved uz Valdemārpili. Nu, pie Hermana Eglīša, jo neapšaubām bispo. Ja, kur arī vajadzēja, nu, arī patikt tas. Nu, un tad Hermans Eglīts tika uzrunāts no 6. vidusskolas, ka kādreiz šeit bija Krisbergs, laikam, vadījis, kādreiz, vai vēl pirms tam, vēl tas, un man uzrunāja, un tā, es atnācu uz 6. vidusskolu. Tas bija, es biju otrā kursa students, tanī laikā, otrā kursa students, bet praktiski bija jāsāk pilnīgi, no absolūtas nolītas. Nu, maz pamazām es, protams, mācīju sākot no blokflautas un beidzot trompetē. Mācījos aplikatūras, mācījos visu to. Un tādā laikā arī bija tas, kad man bija viens orķestrs Platonē, Jelgavas rajonā toreiz, lauksaimniecības mācīja pētījumu saimniecību. Nu, tā maz pamazām, nu, ko es gribu teikt, kas man bija iemācīts. Man bija iemācīts bērnībā, nu, pat arī agrā jaunībā, ja tā var teikt. Nu, tas saucamais darba tikums. Jā, es tiku visas vasaras es pavadīju Latgalē, kolhozā, pie mammas krustēvu, jā, kas bija vecā kaluma cilvēks, 4 bija būt uz ezera. Jā, viņš bija arī apsaimniekotais, kas ezers apzvejoja, bija Latgalē tāds zvejnieks arī tas. Nu, bija diezgan, tas režīms bija, viss notaļ ir tāds. Nu, tad tas daudz nāca par labu.
danses par labu arī manam darbam skolā. Un, protams, mani pirmie gadi bija tādi, kad es mācījos kopā ar saviem audzēkņiem. Mācījos no kolēģiem, no skatiem gāju klausīties, nu, kad bija tas skats un viss, bet tā bija tas laiks, kad bija ļoti lielu cieņu visi diriģenti, visi arī pašdarbības kolektīvi, dalībnieki un viss. Tajā laikā bija personības. Bija Eglīts, Hermans Eglīts, bija Ordolovskas maestro, ja? Nu, tas katrā novadā bija savs, pēc kā mēs gribējām līdzināties, mums bija pēc kā tiekties. Nu, tad parādījās pirmie konkursi, parādījās pirmie dziesmu svētki, parādījās arī iespēja būt arī Krievzemē tālāk, bija Arteks savā laikā arī. Un godīgi sakot, bija tāds diezgan maldīgs priekšstats, jo mums jau likās, ka mēs esam tā visu varoši, un tie rietumi, nu tie, lai pamācās no mums. Bet tad, kad bija iespēja jau rietumos paskatīties tos kolektīvus, kādi ir Holandē, kādi ir tā pašai Anglijai, Lielbritānijai, ne jebkuri, ja mēs paskatāmies tā, tikai tad pavērās acis, cik tālu mēs vēl esam savā attīstībā, un mūžīgais sapnis man bija tāds, kad nu jau vēlākos gados, ka es jau sāku saprast mūziku, jau sāku aptuveni kaut ko, kad es vienmēr visiem teicu, mans sapnis ir pacelt pūtēja orķestra līmeni valstī, kāds bija ar tradīcijām bagāts koru muzicēšanas kultūru. Koru muzicēšana. Ja mūsu slavenie diriģenti arī, ja tā ir vesela plējā, tā ir vesela paudze, kur varēja 10 000 dabūt pianissimo un skanīgu pianissimo. Pasvītroju nevis klusi spēlēt, bet skanīgu pianissimo. Tad tas ir mans tas mūža darbs, ko es darīju, kad es cenšos, lai pūtēja orķestras skan simfonizēti, ja? Lai katrs instruments parādītu savu tembru, lai mēs iemācītos nebļaut ar skaļumu, nepiesekt savus profesionālās kļūmes. Un pats būtiskākais vēl. Kad nav atšķirības, vai mēs spēlējam uz zāģa, vai mēs spēlējam uz klarnetes, vai uz jebkādu mūzikas instrumentu, ir tavs līdzpārdzīvojums. Tad, kad tu sāc veidot to mākslu, to enerģētiku, ar ko tu uzrunā cilvēku. Skolā ir tā, ka bērni ir tāds, un jaunieši neapšaubām, tāds lakmusa papīrs, ja es pareizi pateicu to vārdu, kurš ļoti prot atsijāt graudas no senelām. Ja tas bērns, ar kur tu strādā orķestrī vai stundā, sajūtīs, ka tu ar viņu strādā no sirds un ar dvēseli, viņš atvērsies momentāli. Un tur patās ir tas fenomens, ja viņš jūtīs kaut mazāko haltūru, ka tu neesi sagatavojies tam, ko tu gribi, ja? Pateikt, nu spēlē vēlreiz un tu nepareizi, kāpēc? Ja, vai to nepārdzīvos, būs čuš. Nu un tad es gribu Jāni paslavēt arī mūs visus, tevi, Āboli Jāni, viss, nu, es jau tādu jēlgaudiešu, nu, es tādu uz mirkli apmuls visus uzvārdus nosaukt. Mūsu katrā novadā ir šī paudze, kas ir mūsu paudze, kas tanī laikā, kad tika sagrauta šī padome iekārta, kas bija, ja, uz kā balstījās neslēpšiem, kur deva liels līdzekļus kultūrai, labi, mēs pieņemsim, viņa bija idealizēta, nevis idealizēta, bet ideologizēta, jā, viss tā kultūra. Bet viņai tas finansējums bija, ka katrā saimniecībā, kolhozā, zvejnieku kolhozā bija vai nu savs pūtēja orķestrs, vai bija dejkolektīvs, vai kori, vai kas. Tas vienā mirklī kā sabruk. Un tad nebija vēl tās jaunās vēsums, kas ir vecā paudze jau bija it kā sev izsmēlus, un tad iestājas it kā tāds, uz vienu brīdi it kā tāds kultūras, es runāju par mūsu žandru, tāds vakums. Mēs bijām tie, kas saglāba to visu un pacēlām, pateišu godīgi, pacēlām jaunā kvalitātē. Ne jau tu, Jāni, vai es viens, bet tā bija vesela tāda mūsu paudze, ja, kas centās nesaudzēt sevi, bet sasniegt to, lai tas būtu. Un tagad var ar pilnu atbildību teikt, ja mēs atceramies toreiz, kā spēlēja skatēs un kā spēlē tagad, kādi ir vērtēšanas kritēri, kādi skatūs kultūru,
Nu, tad es domāju, mēs pa velti neesam savu darbu mūžu nodzīvojuši. Nu, tagad ir iestājies tas, kad es ar lepnumu varu teikt par to, ka ir nākusi atkal jauna paudze iekšā, kuri māk uzklausīt un paņēmuši no mums to, ko mēs savā laikā izdarījām, un tāpat tā mācītamies arī rietumos un visur citur vēl, viņi vēl bagātinās. Un es nekaunos par to pateikt, kad es dažbrīd arī klarnetes spēlē, es ar saviem bijušiem audzēkņiem saku, paklausies, nu pastāst, kā jūs dabūnat tā to, kā jūs dabūnat to. Nu, es domāju, ka tas pierāda to, nu, kad latviešu kultūra dzīvos. Es negribu te nodalīt vairs pat atsevišķi vai tie kora mūzika vai tautas mūzika, jebkurā žanrā šobrīd ir, manuprāt, tāds radošs pacēlums. Es nerunāju tādu pat tieši par šo Covid laiku, kas atkal mūs atsvied varbūt atpakaļ. Bet no tās parašas, ko mēs esam iegājuši šīs tradīcijas, nu tagad pilnīgi nozīmīgi, mēs varam viennozīmīgi pateikt, ka Latvijā pastāv kūtēja orķestra tradīcijas. Jo. Viņas jau bija arī, bet viņas bija tāds, nu tas, kā mans mīļais skolotājs Kārlis Bražs teica, viņš saka, Harald, tu man piedod. Es teicu, skolotāji, par ko, lai es jums piedod? Viņš saka, nu saprot, es jau tev mācīju to klarnetes spēlēt tā, kā nu, pēc kara, un mēs katrs paši apguvām to klarnetes spēli. Es saku, skolotāji, jūs esat mans skolotājs, un visu mūžu jūs man būsiet skolotājs. Tāni atbilstoši tam laikam jūs bijat vienkārši pasakaits, un jūs ievadījāt visu to. Ja? Tāpēc es domāju, ka tur ir tā mūsu sūtība, kad mēs savas iemaņas esam nodevuši nākamai paudzei jau. Pūtēja orķestra diriģentiem, mūsu audzēkņi visi tagad jau ir valstī pazīstam mūziķi. Un tas ir tas, man liekas, vislielākais gandarinājums, kas skolotājiem var būt. Ka tu zini, ka tev ir kam atstāt savu pieredzi. Rīgas 6. vidusskolas skolniece uzaicināja uz skolas orķestri. Tas bija liels pagodinājums un jāsaka godīgi arī uzticēšanās. Un tā skolas kolektīvs, kas tajā laikā savus tērpus krāsoja pašu rokām ar krāsām pieejamajām tajā laikā, un spēlēja uz pusrūsējošiem Ļeņingradas instrumentiem. Tā šis kolektīvs, ko tagad mēs pazīstam kā jauniešu pūtēja orķestra Ausaklītis, ar 45 gadu pieredzi, ir labi atzīstams ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs. Un Haralds ir tas, kurš kolektīvā ir bijis kopš pirmās dienas. Haralds ir tas, kurš Ausaklīti ir radījis, audzinājis un vēl joprojām turpina izglītot. Jau sanāk, man liekas, trešā paudze aiziet, tas jājautā Haraldam, bet man liekas, ka jau trešā paudze, ka mums jau drīz mazbērni mūsu pirmajiem dalībniekiem nāk spēlēt Ausaklītī. Haralds man vienmēr ir patīkam pārsteidz ar savu mērķtiecību, ar trakajām idejām, kuras sākotnēji liekas, ka ir absolūti nerealizējams, bet ar to milzīgo tādu darbspēju par disciplīnu, milzīgu mīlestību pret mūziku, pret mākslu, pret to, ko viņš dara, ar milzīgu mīlestību pret Latviju,
viņš panāk neiedomājamākās lietas. Un tas pavelk cilvēkus un tas aizrauj. Un paldies, Haralds, par to, ka tu esi un par to, ka mēs varam baudīt tavas darba augļus, kas ir ne tikai jausiklītis, tā ir arī Latvijas dziesmu svētki Pūtoju orķestru izpildījumā. Skatāt defilē, man gribas uzsvērt arī defilē attīstību, kurā, nu, es gribu teikt, ka Haralds bija viens no tiem pamatlicējiem, kas ieviesa vispār Pūtoju orķestru defilē kustību Latvijā. Un esmu ļoti, ļoti priecīga, ka man ir bijusi šī pieredze to visu piedzīvot reizē ar Haraldu. Vēlreiz visu mūsu vārdā sūtu tev, Haralds, sveicienus no virtuālām sarunām, Pūtoju orķestrs un mēs, un zinu, ka gan jau pēc neilga laika atkal tiksimies, lai uzzinātu, kādas vēl citas tavas pārdomas par Pūtoju orķestriem, repertuāru, metodiku, profesionālo pilnveidi. Trešais jubilārs, par kuru nolēmām šodien runāt, ir arī klarnetists, diriģents, pedagogs Juris Krūmalis. Augusta raidījumā teica, ka Juris šajā gadā augustā būtu atzīmējis savu 70. Dzimšanas dienu, un par to līdz mums nebija nonākusi informācija. Un tagad esam izveidojuši nelielu stāstījumu par šī gada augusta jubilāru – Juri Krūmali. Skolotājs Juris, mans dzīves sirds skolotājs, skolotājs ar lielo burtu, kā jau es vairāk kārt esmu teikusi. Viņš ir bijis klāt visos manos svarīgākajos muzikālajos piedzīvojumos, koncertos, konkursos, izlaidumos, pilnīgi visos. Ja viņam tas ir bijis nozīmīgi, arī man, protams. Ja viņš nebija tikai skolotājs, viņš bija draugs. Un tagad viņš ir mans sargaņģelis. Skolotājs Juris ļoti mīlēja savu darbu. Viņam ļoti patika strādāt ar jaunajiem saksofonistiem, klarnetistiem. Viņš tam pamatīgi atdevās un darīja to ļoti nesautīgi un milzīgu prieku. Un vēl skolotājs Juris vadīja ansambļus un orķestri, kurā es ilgu laiku arī spēlēju. Un man liekas, ka tā ansambļu un orķestru padarīšana viņam bija tāda kārtīga aizraušanās, tāda sirdslieta, ne tikai darbs un pienākums. Un ja man būtu teikt jānoformulē, kāds skolotājs Juris bija orķestra priekšā, es teiktu, ka viņš bija ļoti, ļoti pacietīgs. Viņš bija mierpilns,
un nesteidzīgs. Mani klases biedri, pūtēja sitēja nodaļa, mēs sastādījām ļoti lielu daļu orķestra sastāva, kurā spēlēja arī absolventi un pieaicinātie mūziķi. Bet mēs tur daudzījāmies un ģirdzinājāmies. Bet skolotājs stāvēja priekšā un bija ļoti pacietīgs. Un viņam bija, mēģinājuma laikā, viņam bija divas sejas. Tā nopietnā, kas iemāca un parāda to, ka darbs ir jāizdara, ka ir jābūt rezultātam. Un viņš ar to parādīja to, cik ļoti viņam gribējās to rezultātu. Un viņš bija ļoti neatlaidīgs. Un otra seja bija tas smaids, ko viņš mēdza parādīt mums, atbildot uz mūsu kaut kādām evaņģēlībām. Un tad, kad viņš pasmaidīja, tad bija sajūta, ka pie skolotāja kājām ir visas pasaules laiks, ka laiks ir apstājies, un ka viss tāpat būs, un ka nav jāsteidzas. Skolotājam Jurim bija tāda tendence kaut kā mācīt un rādīt, varbūt pat viņam pašam neapzinoties, tādas patiesas dzīves vērtības. Ka varbūt rezultāts nevienmēr ir svarīgākais, ka sasniegumi nevienmēr ir tie noteicošie, bet viņš iemācīja attieksmi pret darbu, pret pienākumiem, arī to, cik ļoti viņš prata un cik ļoti viņam patika rūpēties par nošu materiālu, par mūzikas instrumentiem. Un to es arī tagad pielietoju praksē. Skolotājiem Jurim ārkārtīgi patika iet orķestra priekšā gājienos. Viņš to ļoti izbaudīja. Viņš bija lepns un svarīgs. Skolotājiem bija ļoti svarīgi arī koncerttērps. Vienmēr visam bija jābūt kārtīgam, smukam, tīram, izgludinātam. Arī orķestrī, lai kādi būtu bijuši orķestra tērpi, mūsu brūnās orķestra vestes. Bet skolotājs to pasniedza tā, ka mēs viņus beigās nesām ar tādu godu. Un galvenais ar prieku. Un mēs uzvilkām tās savas vestes un sastājāmies savā šķībi greizajā izvietojumā. Bet skolotājs Juris ļoti, ļoti, ļoti lepns un priecīgs gāja orķestrim pa priekšu. Un tāds viņš bija pacietīgs, mierpilns, ārkārtīgi priecīgs un pateicīgs. Un viņam bija tāds Bauskas pūtēja orķestrs, kuru viņš kārtīgi izloloja un atdevās tam. Un man prieks, ka es varēju spēlēt skolotāja Jura Krūmaļa orķestrī. Sadaļa jubilāri ir izskanējusi. Iepazīstināšanai ar nākošo sižetu dodu vārdu Mārai Lemkanai. Lūdzu. Labvakar. Šī gada laikā esam viesojušies pie vairākiem Eiropā un pasaulē zināmiem pūtēju orķestriem. Tāds bija Amerikas Savienoto Valstu Jūras kājnieku pūtēju orķestris President's Own, Lietuvas valsts pūtēju orķestris Trimitas, Igaunijas diriģentu pūtēju orķestris. Taču šajā reizē mūsu ceļš ved tepat kaimiņos uz Somiju pie Helsinku policijas pūtēju orķestra. Orķestra, kas savā darbībā noteikti vērtējams kā viens no sociāli atbildīgākajiem un atraktīvākajiem pūtēju orķestriem Eiropā. Par viņu ikdienu šobrīd, Covid laikā un muzikālajām aktivitātēm mēs sarunājāmies ar Helsinku policijas pūtēju orķestra galveno diriģentu Sami Ruusuvuori. Greetings from Finland. My name is Sami Ruusuvuori. I am the chief conductor of the Helsinki Police Symphonic Band. Today I will tell you what we have done during the COVID.
There are 5 professional symphonic wind bands in Finland, 4 with the different forces and 1 with the police. The Guards band and police band have more than 40 musicians, the others are slightly smaller. Like in Latvia, in Finland the orchestras have streamed concerts and done a lot of YouTube videos during the COVID. Amateur wind band activities have been interrupted in many places, and in some cities there have been attempts to make music via the internet. Finally, this fall in Finland, we have been able to play live together again. I have heard that the pandemic in Latvia is currently very bad. I have visited your country a few times and noticed how high quality your wind band music is. I hope you are able to play together again soon. Helsinki Police Symphonic Band will have its 75th anniversary next year. From the beginning, the police band has done educational concerts for children. At the beginning of the pandemic, live performances were prohibited and only 10 people were allowed in the same room. With 10 players, we started making children's video series. We recorded a total of 8 episodes where we introduced our orchestra instruments and talked about important police issues to children. Themes were, for example, the emergency number 112, bullying, childing, littering, etc. We also performed a song on the subject together with the educational message. They were not songs of most of the topics, so we composed them ourselves. One of them, the song of our guitarist Onni Lonka, was also chosen as the children's songs of the year in Finland. During the COVID period, the children videos were watched more than 100,000 times in kindergartens and schools all over Finland. When the COVID finally wore off a bit and we got to play with the whole band again, we made numerous recordings and YouTube videos. One of them was concert video against bullying for school children. As you can see, our players throw themselves into different roles. Before COVID, we did concerts for high school students called Take Care. We talked at the concert about drugs, sex, bullying and violence. With this concert, we reach 25,000 children and teenagers every year. During the COVID, we also recorded the concert. Next, you will see the concert. The coldest blood runs to my veins. Kannabistuotteet, niin kuin kaikki muutkin huumausaineet, vaikuttaa meihin eri ihmisiin eri lailla. Puhutaan amfetamiinista, metamfetamiinista, ekstasista, kokaiinista. Apua saa. Of course, we perform classical concert as well. And during the COVID, we also recorded a lot of classical music. A couple of weeks ago, we finally got to do live concert after a break of almost 2 years. A year ago, our Christmas concert was televised, but this year we can hopefully perform live. Here is a trailer for our upcoming Christmas concert. Sen almanakastaan sataa lunta kenties ensi yönä alkaa jo pakastaan. Reen kyytiin pukki reippaana kiiruhti ja valjakko kuin haukka taivaalle singahti. Suuri
We also perform a lot of new music. We regularly cooperate with the Sibelius Academy, and during the COVID we had a project together with the composition class. It resulted as concert of new compositions conducted by conductor students. You can check them out on our YouTube channel. We collaborate a lot with Finnish composers. We have recorded dozens of Finnish wind band compositions. You can find them on YouTube under the name Finnband. There are also direct links where you can order the music. One of them is Ilari Hylkilä's compositions Saga. With that, I want to wish you all Merry Christmas and a safe and healthy winter. I hope to see you soon again. Bye-bye. Thank you.
Paldies, Māra. Man arī ir bijis iespēja šo orķestru vairākas reizes dzirdēt, pēc tam vēl pāris nedēļas apakaļ Somijā, Helsinkos. Viņa diriģents mācās doktorantūrā, un viņam bija jāliek eksāmenis, man uzaicināja uz to eksāmenu. Ļoti augsts līmeņa, ļoti augsts kvalitātes orķestrs. Pēc tam vēl viņi ir arī mūziķi, kuri iet uz ielas un kur pilda arī policijas funkcijas, policijas darbinieku funkcijas. Viņi nav tikai mūziķi, kuri spēlē orķestrī. Un pēdējais šī vakara sižets. Pagājušajā nedēļā Maskavā noslēdzās Valērija Haļīlova vārdā nosauktais otrais starptautiskais būti orķestra diriģenta konkurss. Man bija iespēja piedalīties konkursa žūrijas darbā. Atlases kārtu, tātad pirmo kārtu, un otro kārtu vērtējot gan ierakstu, gan online formātos, bet trešo kārtu un noslēgumu koncertu apmeklēt klātienē. Es ierakstīju nelielu interviju ar konkursa māksliniesko vadītāju, Ņēsinu Krievijas mūzikas akadēmijas profesoru Viktoru Hudaļēju. Bet pirms viņš stāsta savas pārdomas par konkursu, vēlos pateikt, ka konkurss bija ļoti augsta profesionāla līmeņa notikums pūtēja mūzikā. Konkurss pūtēja orķestra diriģentiem nenotiek ļoti bieži un regulāri. Man bija iespēja apmeklēt tādu konkursu Somijā pirms daudziem gadiem. Pirms pāris gadiem notika pirmais konkurss Varšavā, decembra sākumā šogad tur notiks otrais konkurss. Ik pa četriem gadiem notiek konkurss Kerkrādē, Nīderlandē, un vēl daži citi. Maskavā notika jau otrais konkurss, ar lielu cerību, ka tas turpmāk notiks katru otro gadu. Lai skan ieraksts! По 18 ноября прошли очные туры второго международного конкурса дирижеров духовых оркестров имени Валерия Михайловича Халилова. No 14. līdz 18. novembrim klātienē notika Valērija Haļīlova otrais starptautiskais pūtēja orķestra diriģentu konkurss. Pirmo konkursu rīkoja drosmīgie tuvieši un Valērija Haļīlova filharmonija. Konkurss notika 2018. gadā. Pēc tam 2020. gadā jau vērsās pie mums Maskavā, lai mēs turpinām attīstīt šo ideju un pašu konkursu, kā arī, lai mēs dodam konkursam derīgu statusu, kas atbilstu Valērija Haļīlova ieguldītajam darbam Krievijas pūtēju mūzikā. Tieši tā mēs piekritām rīkot šo konkursu. Mūsu konkurss notika no 1. jūnija līdz 30. septembrim. Sākumā mēs publicējām nolikumu. Viss notika ļoti īsā laika periodā. Tad dalībnieki sāka sniegt pieteikumus. Mēs tos pieņēmām 3 mēnešus. Un jau pēc tam pieslēdzām arī žūriju. No ārzemju viesiem žūrijas locekļiem mēs uzaicinājām Filipu Langlē no Francijas, profesoru Jāni Puriņu no Latvijas, Kanatu Ahmēdavu no Kazahstānas un no Krievijas piedalījās labākie diriģēšanas meisteri Sergejs Durigins, Andrejs Kolotuškins, kā arī mēs nolēmām, ka obligāti žūrijā ir jābūt kādam pūtēju mūzikas komponistam. Un tas bija Igors Savinovs. Kā galveno žūrijas locekli es uzaicināju Aleksandru Slatkovski. Bet ko tad diriģēs mūsu diriģenti? Par šo jautājumu
ļoti ilgi strīdējās organizācijas komiteja, un manis izvēlēto konkursa programmu ilgi apsprieda. Uzskatīja, ka programmas grūtības pakāpe ir pārāk augsta, bet tomēr pēc ilgām apspriešanām mēs atstājām tieši tādus skaņdarbus, kas bija manis iesniegtajā sarakstā. Tajā sarakstā bija klasiskās mūzikas pārstāvja Rimska-Korsakova, Stravinska, Hindemita, Jaskovska skaņdarbi, kā arī vecākās paudzes Krievijas meistari Makārovs, Kaļinkovičs, Troķuks. Un, protams, galvenais, ar ko vēlējāmies piesaistīt Krievijas un citu valstu jaunos diriģentus, ir mūsdienu mūzika. Sastādījām pasaules repertuāru. Tajā bija Mašīmas, Hideša, Savinova, Pišaro un citu komponistu skaņdarbi. Nesaukšu visus, jo tie bija 22 skaņdarbi. Pēdējo 25 gadu laikā bija lielas izmaiņas krievu pūšam instrumentu mūzikā. Ja 90. gados bija tikai divi pūtēju filharmonijas orķestri, kuri atradās Sarātovā un Rostovā, tad mūsdienās ir vairāk kā 20. Manuprāt, kad skaitījām, bija ap 26 orķestriem, un, protams, vēl jāpieskaita arī citi orķestri. Un pa šo laiku arī izaug jauno diriģentu paudze, kuri jau ir izglītoti un spējīgi diriģēt šādus skaņdarbus. Mums bija taisnība, jo jaunos diriģents nenobiedēja šīs grūtības. Mēs saņēmām 33 iesniegumus tik īsā laika periodā. Kā jau iepriekš minēju, šajā etapā pieslēdzās visi žūrijas locekļi, kuri visus video materiālus, kurus atsūtīja konkursa dalībnieki, skatījās vairākas reizes. Un jau no 14. novembra klātienē notika otrā kārta – 12 cilvēki, pēc kuras 5 bija finālisti. Dalībnieki bija no 12 pilsētām un 4 valstīm – Dienvidkorejas, Kazahstānas, Latvija, Rīgas un Baltkrievijas Minskas. Viss tiešām atbildi mūsu cerībām un vēlmēm radīt starptautisku konkursu. Dažās intervijās, kuras bija jāsniedz, vienmēr jautāja par to, vai tas ir daudz vai maz, 33 diriģenti. Diriģents ir reta profesija, un tas, ka 33 diriģenti atbrauc no visām Krievijas pusēm un vēl no citām valstīm, žūrija uzskata to par ļoti labu rezultātu. Un, protams, daudzi jautā par Covidu. Es domāju, ka tieši Covids bija 8. Žūrijas loceklis, kas daudzus apstādināja un nedeva iespēju atbraukt pie mums un parādīt savas spējas. Domāju, ka vakardienas koncerts, kas notika, cerams, mūs par to nesodīs, jo reglaments tiešām tika pārkāpts. Zāle bija pilna ar skatītājiem. Manuprāt, vakar viss bija skaidrs, jo skatītāji paši ar savām ovācijām un aplausiem atbalstīja žūrijas izvēlētos finālistus. Varu nosaukt konkursa finālistus. Tātad, pirmo prēmiju ieguva Arsēnijs Šupļakovs. Otro prēmiju ieguva Igors Andriušins. Un trešo prēmiju ieguva Kirils Čerčiks. Vēl bija divu diplomu ieguvēji – Aleksandrs Goļikovs un Sergejs Svirīdovs. Obligāti jāpiebilst,
ka visas klātienas kārtas, divas dienas otrā kārta, viena diena trešā kārta un vēl gala koncerts, notika brīnišķīgā Gnesinu Krievijas mūzikas akadēmijas koncertzālē. Akadēmija kļuva par konkursu partneri, līdz ar to nodrošināja izcilus apstākļus orķestra mūziķiem un konkursa dalībniekiem. Gnesinka stala partneram, organizatoram, i, konečno, eto sazdalo komfortnie uslovia i dla orkestrov, i dla konkursantov. Tātad, šovakar visi sižeti ir izskanējuši. Liels paldies visai radošai komandai, Mārai Lemkenai, Evijai Dāvei, Leldei Artai, Anastasijai Gailītei. Paldies mūsu tehniskai komandai, Pēterim Frīdvaldam un Jānim Kaģim. Paldies visiem, kuri dalījās ar audio, video ierakstiem, dažādām fotogrāfijām, lai raidījums būtu krāsains. Un jums visiem būtu interesanti klausīties. Nākošā tikšanās būs 30. decembrī, pašās gada beigās, un ar to arī noslēgsim savus darbības pirmo gadu. Desmito virtuālo sarunu putērķis mēs noslēgumā, lai skan fragments no Andreja Jurjāna dziesmasvētku marša, jauniešu putērķis auseklīts, un diriģente šīs dienas jubilāra Haralda Bāzdiņa izpildījumā. Tiekamies nākošajā reizē!